Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Mateja evaņģēlija 5. Nodaļas, kur 9. Pantā tā mēs lasam. Jēzus sacīja, laimīgi miera nesēji, jo viņi tiks saukti par Dieva bērniem. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, mēs pateicamies, ka šajā vakarā mēs drīkstam atkal būt lūkšanā savienoti ar Tevi un viens ar otru, un atkal drīkstam piedzīvot, kā Tu mūs vadi, kā Tu mūs pamāci, kā Tu dod mums iedvesmu visai mūsu dzīvei. Šodienas vārdos mēs atklājam ko ļoti svarīgu, kā mēs varam piepildīt lielo mūsu radīšanas uzdevumu. Būt par Tava tēlu un līdzības nesējiem. Mēs nojaušam, ka tas uzdevums, ko Tu esi mums cilvēkiem uzticējis, ir ļoti liels. Tu esi radījis šo pasauli līdz noteiktam brīdim viens pats pēc savas gribas un nodoma. Bet caur mums cilvēkiem Tu esi aicinājis mūs iesaistīties šīs pasaules tapšanā un veidošanā, mūsu pašu likteņos. Tu esi mūs radījis kā tādus, kas spējam mācīties no Tevis, kas spējam izdarīt izvēles, un līdz ar to pasaules nākotne ir tikusi atvērta. Mums katram ir iespēja ne tikai savu dzīvi, bet arī visu pasauli mums apkārt veidot un ietekmēt un atstāt pēdas, un padarīt šo pasauli par tādu vietu, kādu mēs to gribam redzēt. Un runa nav tikai par ārējiem notikumiem, runa vispirms ir par mums pašiem. Kas mēs esam kā cilvēki? Jā, tu esi mums jau pie mūsu radīšanas, jau mūsu šūpulī, devis līdzi noteiktus talantus un spējas. Bet tikai mēs paši varam izdarīt šīs izvēles, kā to visu īstenot, kur to visu pielietot. Un tādā veidā tu esi mūs aicinājis līdzdarboties pie tā, ka mēs veidojamies par cilvēkiem. Bet šodienas lozungs mums atgādina, ka mēs esam aicināti šajā dzīvē atspūguļot Tevi ļoti konkrētā veidā. Tad, kad mēs jautājam, ko nozīmē šis Tavs atspulgs, nu ko tad pēdējā nozīmē mēs esam aicināti darīt vai nedarīt, tad reizēm mēs apjūkam, jo kā gan, lai mēs atspūguļojam Tavu bezgalību, kā lai mēs īstenojam visu to, kas un kāds Tu esi. Bet šajos vārdos Kristus mums rāda ceļu. Viņš atklāja, ko nozīmē būt Taviem bērniem. Un viņš to sasaista ar kādu ļoti konkrētu uzdevumu – būt miera nesējiem. Viņš saka, ka tie, kas šajā pasaulē ienes mieru, tiks saukti par Dievu bērniem. Citiem vārdiem viņi būs varbūt pat vairāk par visiem citiem izpildījuši Tevis doto uzdevumu. Taču ko nozīmē ienest mieru? Vai tas nozīmē vienkārši mēģināt nogludināt pretrunas? Tur mums jāmācās no Tevis paša. Jo tad, kad Tu radīji šo pasauli, tajā bija Tavs lielais dievišķais miers, un tomēr vienlaikus pasaule bija pilna ar dzīvību. Tajā bija dažādas būtnes, tajā notika dažādi notikumi. Šī pasaule bija mierā tai ziņā, ka tā bija saskanīga, tā bija viengabalaina par spīti lielajai dažādībai. Un tieši tādu mieru mēs esam aicināti savā dzīvē vismaz mēģināt ienest. Un tieši par tādu mieru arī šī diena, sabata diena, aicina mūs domāt. Tas ir miers, kas ir nevis sastindzis, kur viss ir kaut kādā nulles punktā, kur nekas nenotiek. Bet tas ir miers, kurā patiešām tās pretrunas un dažādība, kas pasaulē ir, tiek pavisam savādāk ieraudzītas un savādāk īstenotas caur vienu vēl citu vārdu, ko Kristus mums arī tik daudz ir mācījis, un tas vārds ir mīlestība. Mīlestība ir tā, kas apvieno dažādus cilvēkus. Mīlestība ir tā, kas spēj mūsu dažādos talantus nevis pretstatīt vienu otram, bet savienot vienā veselumā. Tur, kur ir cilvēki, kuri sadarbojas, viņi spēj izdarīt tik ļoti, ļoti daudz. Un tāpēc šodienas lozungs mums māca aizdomāties, kā tad mēs
redzam šo savu atbildību. Ne tikai būt tiem, kas mēs esam, ne tikai katram censties savu dzīvi dzīvot, bet patiešām rūpēties par to, lai tā dziļā saskaņa un harmonija šajā pasaulē netiktu izjaukta, lai mēs darbotos, bet arī dzirdētu viens otru, lai mēs sadarbotos, lai mēs būtu sadraudzībā, kopībā. Un šeit mēs apzināmies, kungs, ka tā patiešām ir tava dievišķā īpašība, šādā veidā pasauli dziedināt un uzturēt. Un to vien varam no tevis lūgt arī šovakar, ka mums būtu kaut nedaudz daļa pie šī tava darba. Jo mēs gribam būt tavi bērni. Mēs gribam būt tie, kas ne tikai par sevi domājam, bet redzam arī pasauli kopumā, redzam cilvēkus mums līdzās, sākot ar tuvākajiem un vēlāk ar visiem pārējiem. Ļauj mums to redzēt. Ļauj mums būt ar atvērtu sirdi vienam pret otru. Ļauj mums patiešām iemācīties no tevis piedzīvoto pārnest uz visām lietām, kuras mēs pasaulē daram un kurās piedalāmies. Tāpēc arī šovakar mēs lūdzam pēc šī īstenā miera, pēc tā miera, kas nav sastindzis, bet dzīvs. Un lūdzam to sev un lūdzam to saviem mīļajiem, bet lūdzam arī to visai mūsu zemē un tautai un visai šai tevis radītajai pasaulē. Kungs, dod mums šo mieru, māci mums to, lai mēs varam būt tavi bērni. Un arī šajā naktī dod mieru atpūsties un tad spēku atkal celties un dzīvot un darīt to tā, kā tavs gars mums māca. Bet pār visam citam, visas savas vajadzības mēs ieliekam tajos vārdos, ko Kristus mums ir ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.